Šonadēļ svarīgākais finanšu nozarē piedāvā investīciju kompānija Admiral Markets. Pagājušā nedēļa naudai liek meklēt drošu patvērumu. Paaugstināts svārstīgums un nedrošība par nākotni iezīmēja vairumu no tirgiem, kas mudināja investors būt piesardzīgiem. Pieaugoša neskaidrība par nākotnes perspektīvām liek investoriem izvēlēties drošākus instrumentus, kā piemēram ASV dolāru, kurš joprojām tiek uzskatīts par safe haven valūtu, jeb drošāku patvērumu no ekonomiskās neziņas. Salīdzinoši, no pēdējās virsotnes Dow Jones indeks zaudējis vērtību par 9%, S&P 500 par 10%, Nasdaq 100 par 13%. Visi šie indeksi atrodas jau zem 200. Dienas vidējās lidošās cenas. Turklāt oktobrī 1 indeks S&P 500 vērtību zaudēja 15 tirdzniecības sesijas pēc kārtas, kas ir sliktākais rezultāts kopš 2008. Gada. Arī izejvielu tirgū nosmiems negatīvs. Sliktākais mēnesis vēsturē bijis arī fangu uzņēmumiem, jo vērtības kritums no pēdējās virsotnes par 20%. Proti Facebook kritums par 33%, Amazon kritums par 20%, Netflix 29%, Google 16%. Līdz ar to kopējais nosmiņams tirgos ir visnotaļ negatīvs, un ja šāda tendence saglabājas, arī mazāk aktīvi investori var tikt mudināti atbrīvoties no saviem ieguldījumiem, kas var radīt arī turpmākus dažādu tirgu vērtību kritumus. Vai izklausās drūmi? Treideriem, kuri zina izmantot atvasināto vērtspapīru jeb CFD kontraktu priekšrocības, šāda tirgi nodrošina iespējas atvērt pārdošanas darījumus un potenciāli nopelnīt. Vai tu zini, kā iespējams pelnīt ar CFD kontraktu palīdzību? Klausies vēlreiz YouTube kanālā Admiral.lv. Veiksmīgi tirdzniecība! Finanšu apskats tapis sadarbībā ar Admiral Markets. Finanšu instrumentu tirdzniecība ietver paaugstinātu risku. Dotā informācija nevar tikt uzskatīta par padomu vai aicinājumu pirkt vai pārdot. Pirms investīciju lēmumu pieņemšanas aicinām pārliecināties, ka izprotat saistītos riskus.